zaudēs servers, Samuēlovs dosies bloķēt, Gnašas kļūdās servu uzņemšanā, bet droši ar mājas sitienu Patriks Stankēvičs gūst punktu 21-16. Solvēs. Un lielisks spēlē aizsardzībā Gnašas. Nu jā, šis varbūt ļoti izšķirošs punkts, un tā tas arī notiek. Jā, plus 3 lietuvieši izcīna. Izcīna ar lielisku spēli aizsardzībā. Nu, lielākais nopelns tieši šīs spēles mazākajam dalībniekam Audriusam Gnašam. Nu, grūti spriest, vai tas ir pareizais izcinājums. Un kļūdās arī otrajā izspēlē. Nu, neticami Solvejs ar diviem eisiem. Atgriež intrigu atpakaļ centrālajā kortā. Atkal var teikt ne no kā. Divi eisi Aleksandram Solvejam. Un tagad trešā mačbūma. Solvejam atkal būs jāuzbrūk. Un bloķē Patrika Stankēvičs. Nedaudz varbūt pārāk nos no tīkla piespēlēja Samoilovs, bet lietuvieši beidzot, var teikt, skatāmies no viņa pozīcijām, beidzot iegūst uzvaru, izcīnu uzvaru Ergo Open turnīrā. Nu, Ventspilī viņiem otrā vieta, Jūrmalā trešā, bet Daugavpilī Lietuvas pludmales volejbolisti Audrius Gnašas un Patrika Stankēvičs izcīna zelta godalgas, izcīna uzvaru. Jā, jums skatoties uz piedestāliem ir trešā vieta, tagad arī otrā, bet ļoti noteikti gribējās tieši šajā posmā zinot, kāda ir pārējus komandas sastāvi to pirmo vietiņu, to pirmo bleķi izcīnīt. Protams, bet CSS būs vēl grūtāk, jo būs visi vadoši pāri. Bet nekas, pēc CSS ir Eiropas čempionāts, varbūt vairāk virzamies arī savu sagatavošanu uz Eiropas čempionātu, jo tagad būs tas būs svarīgākais tur šo sezonu. Tā kā, nu, mēģināsim sakārtot varbūt tehniku, fiziski jau diezgan, es domāju, nepaspēsim neko salabot. Vienkārši tehniski vai nu, bija tā, ka mēs arī finālā, pēc tam neviena aizsardzība, neviens bloks nebija, vienkārši uz urā kaut kādu, nu, veiksmās bija, nu, jāstrādā. Tā varam sarunāt vienu lietu. Es sēdēju un redzēju, kā jūs spēlē Juta līdz Anastasija Kravčenoka. Viņai šeit ir tāda īpaša uzvara. Pirmo reizi viņa dzimtajā Daugavpilī, bet viņa teica, ak, Dievs, ja manējie zaudēs, tad man būs kopā jābrauc visu ceļu uz Rīgu atpakaļ un mums jāklausās tās bēdas. Izrunāju tagad un lai ceļš uz mājām nestie ir skaists, ko? Nē, viņu neņemsim vienkārši. Nē, nu nesē Tīnu ir malec. Mums nekas, man liels prieks par viņiem. Tā kā, es domāju, es mašīnu neradušu.